Re, viss ēters ir te! Slēgtās atsevišķu valstu robežas, pandēmijas sekas un pamatīgs energoresursu cenu sadārdzinājums joprojām spiež stūrī turisma nozari. Pērn pēc pandēmijas atvērās aptuveni 100 no 150 aizvērtajām viesnīcām un viesu mājām. Samazinoties ārvalstu turistu skaitam Latvijā, nozars uzņēmējiem jālūko veidi, kā ekonomēt un balstīt savu piedāvājumu vairāk vietējiem tirgumu. Trešā daļa aptaujāto naktsmītņu īpašnieku atzīst turistu skaita samazinājumu vismaz par 40% salīdzinājumā ar pagājušo gadu. Par to liecina Lauku turisma asociācijas šī gada aptaujas rezultāti. Un ārzemju turistu ir ļoti maz un ļoti, no ļoti tādiem ļoti tuviem tirgiem, kas ir Lietuva, Igaunija, Somija, mazliet Vācija. Tur tiešām ļoti dažādas valstis tiek minētas ļoti mazos skaitos. Mēs esam zaudējuši grupu turistus, pamatā tātad biznesa ir balstīts uz individuāliem turistiem. Šobrīd, protams, kā nesezonā ir vairāk vietējiem ceļotājiem. Vispār šogad sakarā ar karu Ukrainā šie ārzemju turisti bija mazāk. Lai arī jūtams ārvalstu turista skaita samazinājums, vairāk atdzīvojas pasākumu organizēšana lauku reģionos un viesu mājās. Piemēram, bērnu un skolnieku nometnes ir bijušas tik daudz kā nekad. Tāpat kāzas ir bijušas ļoti daudz dažādi koncerti, pasākumi, sporta spēles, jubilējas. Un tie ir bijuši, faktiski ir izvilkuši to lauku turismu un to tās vietas diezgan lielā mērā. Taču arī tur samazinājies pavadīto nakšu skaits no vidēji 2 līdz 4 naktīm uz vienu nakti. Uzņēmē vēl gaida valdības atbalstu un plāno kā taupīt. Jā, ekonomējam. Mēs cilvēkus nedzīvo numurā, mēs apkuru noslēdzam, cilvēkus iebrauc, mēs ieslēdzam. Ja pagājušajā gadā mēs skaisti vēl izgaismojām ēku vakara stundās, tad šogad mēs to nedaram. Mēs arī neviens mēs nevaram šobrīd pateikt, cik naktsmītnes būs atvērtas novembrī vai decembrī, jo tiešām tas ņemot vērā šādu ģeopolitisko situāciju, karu un to, kas notiek, tad šīs rezervācijas ienāk ļoti īsu brīdi pirms. Asociācijas lauku ceļotājs aptaujas dati rāda, ka, lai iztiktu, tad 70% aptaujāto uzņēmēju plāno celt cenas vidēji par 20%, bet ēdināšanā vidēji par 30%. Jā, ja pēdējos 2 gadus mēs īsti nevarējām celt cenu uz viesnīcas numuriem, jo vienkārši šis pieprasījums nebija ārzem turistu. Šobrīd mums ir vienkārši, mēs esam spiesti celt nedaudz šo pakalpojumu cenu dēļ šī visa sadārdzinājuma rēķinos. Arī savu restorānu viesnīca ir aizvērusi, jo nav izdevīgi to uzturēt. Tikmēr par viesnīcas slēgšanu šobrīd ir paziņojusi Jūrmalas viesnīca Daina, bet viesnīca Kurši pērn slēdza savas durvis ciet apmeklētājiem ziemā. Vēl prāto, ko darīt tagad. Jūrmalas viesnīca Baltic Beach Hotels skaidro, ka pērn par komunāliem rēķiniem bija jāmaksā ap 200 000 eiro gadā, tad šajā sezonā komunālo pakalpojumu rēķinos jāparedz 1 200 000 eiro. Pie tam savus ienākumus var gūt pamatā biznesu balstot vien uz vietējo tirgu. Diana Boltiņa, Mikus Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.